Re, viss ēters ir te! Anglikāņu baznīcā rīt uzstāsies izcilais ukraiņu pianists Artūrs Ņikuļins. Viņa solo programma veido divas daļas, kuras vieno viens kopīgs mīlestības vadmotīvs dzimtenei, cilvēkiem un brīvībai. Koncerts, kurš notiek ar Rīgas Anglikāņu svētā pestītāja baznīcas un Vīgneru Ernesta institūta atbalstu, veltīts Ukrainas neatkarības dienai, kas atzīmēta ir vakar, bet šorīt mums uz sarunu ir pievienojies pats Artūrs Ņikuļins. Dobrūtra. Dobrūtra, Rīga. Labrīt. Labrīt, Rīga. Priecājamies jūs redzēt šeit televīzijā un sveicam jūs aizvadītajā Ukrainas neatkarības dienā. Paldies. Nu, dien, vakar bija neatkarības diena, bet aizvakar bija mūsu nacionālā karoga diena. Tas ir svētku periods. Kā jūs pavadījāt šo dienu vai svinējāt? Jā, atzīmēju to, biju divos mītiņos, biju pie brīvības pieminekļa, pie Tarasa Ševčenko pieminekļa parkā. Un pēc tam es devu interviju telekanālam Došķ. Tāda aizņemta diena. Zinām, ka Latviju saucat par savām pagaidu mājām kopš pavasara, kad sākās karš. Kādas emocijas jūs pārņem, kad kardarbība Ukrainā notiek jau pusgadu? Pirmkārt, protams, esmu ļoti pateicīgs Latvijai. Šeit esmu saņēmis ļoti lielu atbalstu. Kas arī ir saprotams, jo Baltijas valstis ir ļoti cietušas no mūsu tā saucamā kaimiņa brīnišķīgā. Tad tās ir bailes, tās ir briesmas, kas šobrīd notiek, un šausmas Ukrainā, un 100 kilometru no manām mājām tur ir arī frontes līnija. Vai jūs arī komunicējat ar radiniekiem un tuviniekiem? Jā, es sarakstos, es sazinos ar viņiem. Un tad tā ir tā tēma, ko jūs pārunājat. Tēma galvenokārt tiešām ir, kā izdzīvot, kā vispār vēl kādreiz mums vēl redzēties. Un uz šī fona tad kā jūs varat koncentrēties mūzikai, koncertiem un rīt arī lielais koncerts, tad vai tas vispār ir vienkārši un kā jūs šo enerģiju koncentrējat un ievadāt pozitīvā gultnē? Tas ir ļoti smagi. Abstrahēties no notiekošā praktiski nav iespējams. Es arī komunicēju ar ukraiņiem, ar Ukrainas vēstniecību. Viss ir ap šīm norisēm un situāciju. Ir sarežģīti aiziet no tā visa. Rīt koncertā Anglikāņu baznīcā arī būs mūzika, kas ir veltīta mūsu kritušajiem karavīriem, civiliedzīvotājiem. Ko vēl varat atklāt vai varbūt paturēsiet to kā pārsteigumu rītdienas koncertā? Kāds tas ir ieplānots? Es saprotu, tās būs divas daļas. Jā, divas daļas. Un tas, kas ir interesanti Latvijai, es domāju, praktiski visa mūzika, ko izpildīšu rīt, tā būs tas būs pirmuzvedums Latvijā un nedomāju, kā ukraiņu komponistus arī šeit atskaņo bieži, tieši tāpat kā Ukrainā latviešu. Es domāju, tā būs Valentīna Silvestro pasaules pirmizrāde, ko viņš uzrakstīja speciāli man. Es šo ciklu jau esmu ierakstījis Latvijas radio klasika. Tas atrodas fondos, bet uz skatuves vēl nekad neesmu ar to uzstājies. Tā būs pasaules pirmizrāde. Pasaules pirmizrāde un īpaši jums komponēti darbi. Tā ir augstākā klase. Paldies. Un tomēr jūs plānojat arī turpmāko savu darbību un karjeru. Kā jūs to redzat vēl pēc pusgada, gada vai pagaidām jūs ejat vienu dienu pēc otras? Šobrīd kādā situācijā atrodas Ukraiņa, es dzīvoju šai dienai. Vai ir tāds teiciens Latvijā? Nezinu, bet Ukrainā saka,
Būs diena, būs. Un tad arī redzēsim. Šodien ir diena, man ir ļoti patīkami, rīt būs koncerts, tas būs ļoti patīkami, kas notiks tālāk, es nezinu, kaut arī. Pirms manis bija arī Latvijas universitātes rektors, un es zinu, ka ir plānots 15. decembrī mans koncerts ar Simfoņieta Rīga kameraorķestri tieši Latvijas universitātes ēkā. Tad sanāk, ka ir vēl viens pasākums, jā, to jau zinām. Kā jūs sakāt, dzīvojot šodienai, novēlam jums arī tad rīt veiksmīgu koncertu un arī novēlam jums vislabāko enerģijas apmaiņu ar skatītājiem, kuru būs daudz. Paldies jums, paldies, ka atradāt daudz, nedaudz laika mums šorīt un slava Ukrainai! Izcilo virtuozo pianistu Arturu Ņikuļinu, kura koncerts rīt Anglikāņu baznīcā notiks. Koncerts divās daļās, viņa solo koncerts, kurā arī kāda pasaules pirmizrāde, kā jau zinu.